Re! Viss ēters ir te! Pirms pāris dienām noslēgusies ANO klimata konference, kuras sasniegumi tiek vērtēti pretrunīgi, jo nav izdevies panākt būtisku vienošanos par globālās sasilšanas ierobežošanu. Tomēr dalību valstis lēmušas par atjaunīgo resursu plašāku izmantošanu un veidu, kā atlīdzināt zaudējumus tām attīstības valstīm, kuras cieš no klimata pārmaiņu sekām. Kas darāms, lai Latvijā plašāk varētu izmantot zaļo enerģiju? Un lai pašreizējā sadales tīkla iecer celt tarifu, jau tagad nebūtu būtisks šķērslis tās izdevīgumam. Esam uz sarunu aicinājuši vidus aizsardzības un reģionālās attīstības ministru Arturu Tomu Plešu. Labrīt! Labrīt! Tiešām mēs vēlētos sākt ar šiem sadales tīkla tarifiem šo pieteikumu, kas izraisīja diezgan skaļas, jāteic, reakcijas izskanējas, ka šie tarifi varētu sagraut citējuši saules paneļu uzstādīšanu mājsaimniecībās, sevišķi tām, kam elektroenerģijas pieslēguma un piegādes izmaksas var palielināties līdz pat 7 reizēm. Arī šāda aprēķina ir faktiski atmetot atpakaļ to motivāciju, veidot atjaunīgās enerģijas ietaises. Kādu ietekmi jūsuprāt šis pieteikums vispār var atstāt uz atjaunīgās enerģijas izmantošanu Latvijā? Mēs šobrīd redzam, ka Latvijā ir vairāk nekā 10 000 mājsaimniecības, kas ir uzstādījuši saules paneļus, un lielākais tempa uzrāviens bija tieši šajā gadā, kad tika izstrādātas atbalsta programmas saules paneļu uzstādīšanai mājsaimniecībās, un ir diezgan skaidrs, ka pēc šiem signāliem par potenciālo tarifu celšanu no nākamā gada, tas visticamāk programmu un šo te atbalsta klāstu ietekmēs negatīvi. Jo šobrīd mēs redzam paaugstinātas bažas un paaugstinātu interesi par to, kādā veidā šis te tarifs varētu mājsaimniecības ietekmēt. Taču šeit jāsaka, ka ir nopietnas jautājums ne tikai par sadales tīkla tarifa paaugstināšanu, bet arī par augstsprieguma tīkla tarifa paaugstināšanu, kas būs viens no augstākajiem visā reģionā, tādējādi mazinot arī ekonomikas un uzņēmēju konkurētspēju. Un, manā ieskatā, ja šis ir bijis tas gads, ka mēs redzam nopietnu uzrāvi zaļās enerģijas attīstībā, tostarp arī plašākā mērā arī vēja parku attīstībā, tad šie soļi manā ieskatā šajā brīdī ir nepārdomāti. Ziniet, kā tas cilvēkam no malas izskatās? Uzlikam saules paneļus, tad tagad dārgā elektrība vairs nebūs jāpērk. Un gandrīz vai tā kā tāda atriebība no uzņēmuma? Tā jūs tagad no mums nepirksiet, paši ražosiet, ieslēdzam jums lielu tarifu. Es šo sentimentu pilnībā ar jums dalu. Es domāju, ka šie signāli tādai mājsaimniecībai, kas tostarp domā, kādā veidā ietaupīt ģimenes līdzekļus, ir pilnīgi nepareizi, jo tajā brīdī, kad valdība vēl agrā pavasarī vienojās, ka papildus atbalstam no budžeta dažādu apkuras un elektroenerģijas tarifu samazināšanai būs atbalsts, šī bija kā papildus komponente, kas ir ilgtermiņa risinājums gan ieguldījumiem zaļās enerģijas attīstībā, gan arī iedzīvotāju izmaksu samazināšanā. Un brīdī, kad programma strādā tikai nedaudz vairāk kā pusgadu, ka mēs vēl tos lielos augļus redzēsim vēl nākamajā gadā, zinot to, kāda ir iedzīvotāja interese. Tas manā ieskatā neiet kopā ar šo te zaļās enerģijas uzstādījumu. Un šeit jau jāsaka tā, ka bieži vien tieši vidus aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija, lai gan mēs neesam atbildīgie par enerģētikas sektoru, bieži vien tieši tās iniciatīvas, kas padara elektrību lētāku, pieejamāku, un arī tostarp arī saskan ar zaļā kursa mērķiem ir nākuši tieši no mūsu puses, nevis par ministriju, kas ir atbildīgā par enerģētiku. Sakiet, vēl pavisam īsi runājot arī tieši par gan augstsprieguma tīklu, gan sadales tīklu šiem plāniem celt tarifus. Vai jums ir iznācis pašam aprunāties ar šo uzņēmumu pārstāvjiem un iegūt viņu skaidrojumu? Šobrīd personīgi man pašam nav bijis iespēja pārunāt ar abiem uzņēmumiem. Šeit es noteikti arī sagaidīt, protams, arī aktīvāku rīcību no ekonomikas ministrijas puses, kas tādā ziņā ir atbildīgi un visciešākajā mērā sadarbojas ar šiem te uzņēmumiem, jo tas ir viņu darbības lauks. Bet, protams, es domāju, ka šim jautājumam ir jābūt valdības dienas kārtībā numur viens un, protams, tāda, ilgstošas diskusijas par valdības veidošanu drīzāk rada lielāku neskaidrību un problēmas, lai tostarp diskutētu par šiem jautājumiem. Par valdības veidošanu un par attiecīgi par jūsu vadītās ministrijas sadales plāniem arī pēc brītiņa parunāsim, bet arī par klimata konferenci, tomēr, kas ir cieši saistīta ar šo zaļo enerģiju, svētdien vēl nopat noslēdzās un faktiski arī tā tiešā saistība ir ar plašāku zaļās enerģijas izmantošanu, par kuras šķiešļiem mēs te pat arī runājam saistībā ar šiem tarifiem. Kas ir tas taustāmais darbs, pie kā Latvija
no šīs konferences lēmumu garā tagad ir pievērsīsies vai kādi ir tie mērķi tuvākie? Ko darīt? Tas noteikti būtu pavisam viens konkrēts darbs, kas ir jāuzsāk jau tuvākajā laikā. Nākamā gada pavasarī Latvijai ir jāpabeidz darbs pie atjaunotā Nacionālās enerģētikas un klimata plāna. Par to jau bija zināms ilgāku laiku, ko arī ekonomikas ministrija arī izstrādā, bet šīs te, nu, apņemšanās, kas klimata konferencē tika panāktas, es neteiktu, kas tādā ziņā ir kaut kas jauns, drīzāk apstiprinātas tās ambīcijas, kas bija vēl pagājušajā gadā apstiprināts Glāzgovā. Tā lielā diskusija bija par to, vai mums izdosies saglabāt ambīciju noteiktā līmenī, lai mēs patiešām neieietu tādā, nu, apokalipsē un ellē pēc vairākiem gadu desmitiem, kādā mēs noteikti negribētu dzīvot. Līdz ar to Latvijas kontekstā tas ir svarīgākais uzdevums, kas iezīmēs daudz straujāku zaļās enerģijas attīstību līdz 2030. Gadam un virkni citu elementu, lai to starp ar jau pirmīt kā pārunāto tematu stiprināt mūsu enerģētisko drošību, vienlaikus ieguldīt klimata mērķu sasniegšanā un padarīt mūsu uzņēmumus daudz konkurētspējīgākus. Īsti paturpinot par zaļo kursu, tieši pirms sarunas mēs rādījām šos kadrus no Īrijas, kur cilvēki ar kūdru joprojām kurina. Enerģētiskā kūdra, varbūt Latvijā tas nav tik ārkārtīgi aktuāli, kaut gan arī par to tiek pausti viedokļi, bet kūdra dārzam un dārza vajadzībām un kūdras izstrāde aizliegums, par ko arī publiskajā telpā dažādas informācija izskan, ļoti daudz ir satraukuši. Un cilvēki jautā, nu kā tā, mums ir sava kūdra, un mums būs tagad kaut kad jāsāk importēt, un mēs savai jau vairs nevarēsim izmantot savām vajadzībām. Es jau to esmu vairāk kārt teicis, ka tās diskusijas, kas dažkārt arī bijušas par kaut kādiem potenciāliem aizliegumiem vai ierobežojumiem uz dārzniecības kūdru neatiecās. Tas arī bija viens no tādiem atslēgas elementiem valdībā apstiprinot taisnīgās pārejas mehānismu, lai Latvija varētu saņemt aptuveni 200 miljonus eiro investīcijām uzņēmējdarbībai reģionos, kas saskan ar klimata mērķiem. Bet šis patiesībā iezīmē, nu, svarīgu elementu tajā, ka ja mums ir svarīgi cīnīties par mūsu interesēm, mūsu uzņēmējiem Eiropas mērogā, mēs to varam panākt. Un šis bija skaidrs apliecinājums tam, ka mēs panācām, ka dārzkopībā izmantojamo kūdru varēs izmantot. Viens varams, divas ministrijas tagad. Kā jūs skatāties uz to tagad sadalījumu, ka vide paliek vieniem? Savukārt klimata, enerģētikas lietas aiziet otriem. Vai tas vispār ir loģisks dalījums un cik tas ir pamatots? Lasot šo te piedāvājumu, par ko jaunie valdības veidotāji diskutē, tas man drīzāk šķiet, ka vai nu nav tāda bijusi iedziļināšanos procesos vai varbūt drīzāk tāda avantūra. Jo pirmkārt šie te zaļās transformācijas mēķi tie nesaistās tikai ar klimatu. Tas balstās uz trījiem pilāriem, uz klimatu, aprits ekonomiku un vidas aizsardzību. Un tas galvenais elements ir tajā, kas, ja ilgstoši ekonomika varēja attīstīties, ka mēs vidas aizsardzības intereses būtībā neievērojām vai tās uz tām skatījāmies mazāk, tad šis te kopējais ekonomikas pārveidošanas stāsts ir par to, ka mēs attīstoties, raugāmies tā, kā, uz to, kā iecinot arī vidas aizsardzības intereses. Otrām kārtām, nu, ja šādu ministriju klimata grib veidot, izdalot klimata departamentu no varama, kur tad paliek satiksmes ministrijas klimata joma, zemkopības ministrijas klimata sadaļas, kas parasti ir bijušas tās vissāpīgākās un visvairāk diskusiju aizsošās. Un trešais par šo te pieminēto vides sadaļu, tas drīzāk liecina par tādu kā resursu pārdali, nevis par tādu, nu, sistēmisku problēmu risināšanu, jo, ja grib izdalīt tikai atkritumus uz jauno ministriju, kas ir pietiekami resursu un naudietilpīgs pasākums, tad mēs redzēsim, ka visticamāk vides aizsardzības jautājumi paies otrajā plānā. Nu, ko redzēsim, kā tas viss tālāk virzīsies. Pavisam īsa sarunas noslēgumā. Jūs pats no Latvijas attīstībai partijas, no partijas, kas nav ievēlēta Saeimā, bet kāds tālākais partijas liktenis? Daudz cilvēku izstājušies? Šobrīd notiek ļoti aktīvs darbs vairākās partijas darba grupās, lai nodefinētu mūsu nākotnes attīstības ceļu. Man ir liels prieks, ka biedri vislielākajā mērā iesaistās, lai definētu to, kādā veidā partija strādās uz priekšu. Jau drīzumā mums ir plānots arī mūsu partijas kongress, kur lemsim par to, kādā veidā mēs ar jaunu jaudu, ar jaunām idejām darbojamies arī tālāk.
Ko, raudzīsim arī to, kā tas virzās, un bez šobām klimata sadales, izdales un pārdales sfēras. Tas būs noteikti ļoti karsts jautājums arī, kam sakot līdz. Paldies par interesu. Paldies. Artūrs Toms Plešs, pašreizējais varam.